Labrīt, darbie brāļi, māsas, Jēzu Kristu. Sveicu jūs, kungu Jēzus Kristus vārdā. Lai Dievs jūs bagātīgi svētī. Šī rīta programma iesāc jaunu dienu ar to kungu. Kopā ar jums ir Arturs Rižs-Čonoks. Ir patiesi prieks būt kopā ar jums atkal šajā rītā. Un mēs zinām, mīļie, ka ja mēs esam Dieva bērni, tad mums ir ko paļauties. Ja šai pasaulē nav ko paļauties un līdz savu cerību, mēs zinām, ka pasaulē, es domāju par cilvēkiem, kur nepazīst Dievu, kur nav jaunpiedzimuši no augšienes, kur nav dzimuši no Dieva gara un nav atzinuši Jēzu par savu glābēju, zinat, ka viņiem ir pamats un viņiem pēkšņi pamata nav. Jūs teiciet, kā var būt pamats? Viņa iedomātais pamats. Pie kaut kā cilvēka šodien ķerās. Kaut kā cilvēka mēģina savu dzīvi uz kaut ko balstīt. Jebkurš cilvēks mēģina savu dzīvi kaut kā izvilkt. Meklē dažādas gudrības, dažādas pieredzes, dažādas garīgas izpausmes un tāds garīgas piedzīvojums. Bet mūsu pamats ir Kungs Jēzus Kristus. Tavs pamats ir Kungs Jēzus Kristus, mans pamats ir Jēzus Kristus. Un ticiet man, pienāks dien, mēs nenogrimsim, mēs neaiziesim bojā. Mēs pacelsimies Kungam Jēzum Kristum pretī. Jo Dieva vārdā teic, ka ir tā Kunga diena, nāks tā Kunga diena. Dieva vārds saka, ka tas, kas pastāv līdz galam, tas taps izglābts. Šeit iet runa par tevi un par mani. Ir svarīgi, kad mēs kā Dieva bērni pastāvām līdz galam, kad šis pamats saglabājas, un tas ir Jēzus Kristus, ka mēs nebūvējam neko citu, ka mēs neveidojam citus pamatus, ka tas ir vienīgi Kungs Jēzus Kristus. Tāpēc liec savu cerību un savu paļāvību uz viņu. Pasauli iznīks, mīļie. Tas, ko tu redzi šodien ar savām fiziskajām acīm, tas, ko cilvēki ir būvējuši, un šī skaistā daba, tas, ko Dievs ir radījis, tas viss zudīs. Šī zeme zudīs un nekā vairs nepaliks, bet tas, kas ir paļāvies uz Kungu Jēzu Kristu, un tu esi paļāvies uz viņu, un licis savu cerību uz viņu, un tavs pamats ir viņš, un viņa vārds, viņa apsolījumi, tad tu paliksi, un vienu dienu tu pacelsies Jēzum pretī, un būs kopā ar viņu mūžīgi. Lai Dievs tev bagātīgi svētī, nepazaudē šo cerību, nepazaudē šo paļāvību uz viņu, staigā ar Kungu, staigā kopā ar viņu, līdz brīdim, kad tu ar viņu būs kopā mūžīgi debesīs. Lai Dievs tev bagātīgi svētī visu labu.